Reku te daži nabagi ir, bet tādi. Šitas te. Šajā vietā Tatārijas salāts ir tikko nesen ieviesies, vēl šo augu ir maz, bet ja mēs pašķirstam nedaudz zāli un paskatāmies, kas mums īsti ir zem kājām, tad mēs redzam, ka jauno Tatārijas salātu šeit jau ir gana daudz. Un, protams, tādā invāzijas sākuma stadijā izskatās, ka šis augs ir nevainīgs un nekādu postu Latvijas dabai nevarētu nodarīt, taču ar laiku mēs varam iztēloties, ja šo augu paliek arvien vairāk, ja viņš tātad paralēli vairojas gan ar sakņu dzinumiem, gan ar sēklām, tad var pienākt brīdis, kad šeit ir izteikta Tatārijas salātu dominance. Tas ir stepju augs, ļoti pacietīgs, pieradis pie sausuma. Viņam ir ļoti dziļa sakņu sistēma, tas ir tāpēc, lai varētu pārciest sausuma periodus, tātad viņš paņem ūdeni no lielāka dziļuma. Līdz ar to šo augu Latvijā ir mēģinājuši ravēt tieši jūras krastā, bet tas parasti beidzās ar to, ka sakni vienā posmā notrūkst un tātad šis te dzīvotspējīgais saknens paliek apakšā. Un attiecīgi dzen jaunus dzinumus un turpina dzīvot tālāk, tāpēc tā galā tikšana nebūtu nav vienkārša. Šeit ir redzami jaunie dzinumi. Tātad šī te viena vietā nākamgad mums ticamāk jau būs kādi 10. Šie te visi vēl apakšā tas, kas ir palicis, ko mums neizdevās izraut. Un te ir tās raksturīgās auga lapas, un te ir bijuši tie kurvīši ar pūkām, kas jau pašlaik ir aizgājuši pa vējam. Ļoti svarīgi ir ravēt tieši pirms lidpūku aizlidošanas. Tātad viņš izplatās gan ar šiem sakņu dzinumiem, gan ar sēklām. Ir saskaitīts, ka viens augs var saražot līdz pat 6000 sēklām. Tatārijas salāts pie mums ir iedzīvojies jūras krastā, parādījies 20. gadsimta 20. gados, un visticamāk, kā tāds bezbiļetnieks ir ieceļojis no Krievijas stepēm. Tajā laikā, acīm redzot, ar kādām graudu kravām vai kaut ko citu. Un sākumā Latvijā viņš ir bijis šur tur gar dzelzceļu, tādās mēslainēs, nezālienēs, bet pēdējā laikā arvien biežāk šis te iebrucējs nonāk jūras krastā. Jūras krasts vispār jāteic, ka ir tāda ļoti trausla un ļoti uzņēmīga ekosistēma Latvijā, jo šeit ir daudz brīvas vietas, un to tikai vajag tam iebrucējiem. Šis te pieaugošais atradņu daudzums Rīgas līča piekrastēm, visticamāk arī drīz vien arī atklātās jūras krastā, vedina domāt, ka šis augs var ieņemt tādu stipri dominējošu lomu starp vietējiem augiem un pat varbūt izspiest kādu retu, ļoti tādu jutīgu augu sugu. Ja jūs staigājat vasaras beigās, tas ir apmēram augusta sākumā, jūlija beigām jau sākot un pamanāt violeti ziedošu salātam līdzīgas augus pludmalēs, es aicinātu par to ziņot internetu vietnē, kas saucas Invazīvo sugu pārvaldnieks. Tas palīdzēs šīs sugas pamanīt arī tiem, kas viņas var ierobežot un apzināt šo sugu izplatīšanās gaitu, kas ir ļoti svarīgi, jo ir skaidrs, ka neviens pats šo sugu datus nespēja ievākt. To mēs varam tikai visi kopā.